Labdien, Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Šis ir laiks, kad nevajag ļaut sev biedēt, neskatīties to, ko nevajag. Un man patīk arī jūs mazliet pasmēdināt, un pašai man ļoti patīk smieties. Mans tēvs pirms nāves pat mācēja gan smieties, gan dziedāt. Un manai omai bija labs sakāmais tajā dienā, kad tev nevedz, krīt gultā, salies kājas krustā un spļauj griestos. Nu, ir tagad tāds dienas. Mēs viņus saucam par magnētiskām vētrām. Tad atpūšaties. Makar, man jauks cilvēciņš vakarā. Viņš pār 70 saka. Nu, biju pie friziera atnāca mājās noguras. Atguļos. Domāju, vec esmu. Bet Anitis par tevi padomāja, kaut tu nekad veca nepalikt. Nepalikšu. Tā pašai manai omai bija labs teiciens, vecs ir tikai tas, kas smird. Gan netīrība, ne jau kaķis spāvs ir netīrs. Netīrs ir cilvēka, netīrās un glupās, domas. Nu jā. Ķēniņš Zālmans ir teicis, ka labs ķēniņš ir taisnīgs un viņam ir taisna tiesa. Bet glupš un stūbenis uzliek klaušs un iznīcina valsti. No šī dienas valodā šodien runājot uzliek daudz nodokļus un iznīcina valsti. Arī šodien tas labais teiciens nāk no tiem seniem laikiem, ka mazāk tomēr ir vairāk. Un vēl, kas grib visu, tas beigās nedabū neko. Un, nu jā, un tā pasaka par zelta ciltiņu. Mēs tiekam mācīti jau no bērnības. Ieklausoties pasakās, un tie nav māņi, un tās nav muļķības. Un šodien jau ir laiks, kā pasakā. Vecais grūst, un jaunais jau ir klāt. Par tiem cilvēkiem un necilvēkiem, kā viņi rodas. Cilvēks dzimst ar mīlestību, viņš tiek radīts ar mīlestību. Necilvēks ar vardarbību un ar izvarošanu. Un ja runājam par kaimiņa zemi, tad tur jau tas alkohols un tas slavenais teiciens, ja nesita nemīlu. Un tas viss notiek, kā var normāls cilvēks piedzimt ģimenē, kur bērns rada alkoholu un vardarbības gaisotnē. Tur tiešām var sanākt necilvēki. Un iet runa par dvēseli un garu. Un tas nav tik vienkārši, arī gēni ir saistīti ar dvēseli un garu, ar to, ko nodot tālāk nākošajām paudzēm. Un mums latviešiem ir teiciens, tas viņam ir asinīs. Un tad vienam bērnam ir tā, un otram šitā. Vardarbība ir briesmīgākais, kas var būt uz pasaules. Dzīvniekam, nu tāpat kaķen. Nu, viņi tak neļauj, kuram katram runcim. Nu, neļauj. Nu, tad tā atnāk tāds jauns un skaists, vai atved tur to šķirnus kaķus. Nu, tā kaķen viņu izprātē. Un ņem to stiprāko, kam tā vien auss ir nokost. Jo tam ir tie stiprākie gēni. Tie ir izdzīvotāji. Arī cilvēki nevienmēr šķiro. Un liet bieži laulības līgumus slēdz un laulības paktu noslēdz, kad dēniņš jau nāk. Bet tā ir bijusi vien kaisas nakts vai vien kaisas stunda bez mīlestības. Tur arī ir daudz problēmu, jo nav šīs mīlestības. Un tad tie dēniņi raujās visu pieprasot. Viņi kļūst par vardarbīgiem bērniem. Šajos laikos to daudz vecāki ir pa slinku, lai audzinātu bērnu, lai runātu ar bērnu un izdabā. Vēl ko mēs sen dabūju zināt, mums ir stiklu skola novadā, kur grib slēgt ciet, kādam kaut kāds intereses radušās ar vārdiņu privatizāciju. Nevar tos bērnus, kuriem ir tā cipara kombinācija, turēt parastā skolā, jo neviens skolotājs nav specializējies, lai šos bērnus iemācītu būt par cilvēkiem.
Un ja tur ir septiņgadīgs, kas saka, es gribu, lai tā skola nodeg, es gribu mājās pie mammas, jo tur man nekas nav jādara. Un tad jūs iedomājaties, ar ko es tiku skolā jānodarbojas skolotājiem, lai stundu tādu mazuli nomazgātu, ja viņš kliedz, ja viņš nav radināts mazgāties. Par ko ir tālāk runa? Aiztaisīs to skolu, sadalīs tos bērnus pa citām skolām, ieliks viņus muļķu plauktiņos, lai gan viņi tādu maz nav. Stiklu skolā bērns iemācīja dzīvot. Es esmu satikusies ar tiem, kam ir vajadzis daudz gadu, 40 pār 50, kas to skoli bēguši un kas ir ļoti pateicīgi, ka tāda skola bijusi. Un viņi viss kā viens saka, šī skola mums iemācīja strādāt un dzīvot. Un tā skola pastāvējas jau sen. Un to skolotāji to dara prieku. Lai gan šodien skolotāji, kad bērns atšķirās, var nosaukt viņu par muļķi vai galīgi. Garīgi atpalikusi viņa tāda nav, viņa tikai citādāk. Tur ir jāatrod cita pieeja. Tāpēc ir tās cipara kombinācijas. Un atkal ir viena problēma, ka ne visi vecāki uz mieru, lai to bērnu aizsūtu uz skolu, kur palīdzēs tam bērniņam, bet paši ir paslink, lai ar to bērnu nodarbotos. Un tad viņi vairs negrib neko mācīties, negrib pat runāt. Un tad tam bērnam iedod to telefonu, un viņš iet tur iekšā, citā pasaulē. Ārā viņam negribas. Un tad mums ir tie jaunieši, kas neko negrib, izņemot alus pudelu un telefonu. Un vairāk neko. Arī tā par to, kāds ir atbildīgs. Mēs esam ļoti maza tauta, mēs nevaram atļauties tā turpmāk dzīvot. Mums katrs cilvēks ir vērtība. Un ja tagad kāds ir čīkst, ka viņam ir grūti vai tā, tad vajag atcerēties, kas notiek Ukrainā un kas notiek ar tiem bērniem. Un tad būt pateicīgiem, ka mums tie ir miers. Un ka to, ka mums noteikti jāatbalst šie cilvēki, kas šeit nokļūst un kas vēl nokļūst, tik vienkārši jau tas nebūs. Bet mēs esam tauti, kas ir pārdzīvojuši daudzas karus un bēgļu gaitās bijuši nevienreiz vien. Esam deportēti, esam emigrējuši, bet mēs ļoti labi saprotam, kā ir tad, kad tev ir tikai tas, kas mugurā. Bet tad padomājiet, ka jums ir daudz vairāk, nekā mugurā vajag vilkt. Jums ir jumts ir galvas, jums ir darbs, bet jums nav diezgan. Un bagāts ir tas, kuram diezgan. Mēs esam bagāti tauti. Un kā šodien rāda, tad mēs esam iejūtīgi, empātiski un labestīgi tauti. Lielākā daļa. Vienmēr ir atkritēji. Vienmēr ir tādi, kas paši nezin, ko grib. Un tos mēs saucam par līdzskrējējiem. Netērējiet veltīgu enerģiju. Tos līdzskrējējus šobrīd vienkārši vajag ignorēt, lai viņi skrien. Viņam tik un tā mērķis nav. Bet mums gan ir mērķis. Mēs ejam kopā uz pilnīgi savādāku dzīvi. Labāku. Jo pasaulē tā iekārtots, ja mums kaut kas pazūd, vai mēs nozaudējam, to, ko mums dod vietā, tas ir daudz labāks nekā tas, ko mēs esam zaudējuši. Pie tā arī šodien paliekam. Par to, ko mēs iegūstam. Adam.